Nepilnu gadu sociālās aprūpes centru Aglona vada Integža Bauska, kas ir gārīga saimniece un darbā cenšas izmantot visus iespējamos vietējos resursus. Daudzi uzlabojumi, jauna veļas mašīna un pacēlais jau ir iegūti. Šobrīd atliek vien iekārtot ērtu celiņu no korpusa uz korpusu. Visa aprūpe notiek pie mums iz vītes. Ja? Gan ēstu gatavojam, gan mozgojam, gan gludinam, gan tērējam. Cenšamies nekaidus īpirkumus neveikt. Bet tikai sātā visu padaram poši. Tur, kur mēs dzīvojam, viss ir kārtībā. Ja? Bet, ja cilvēks ir godūs, mēs zinām, ka tos kustības nav tik aktīvas, kā mums ir jaunokim. Un lai nokļūtu, piemēram, iz trenažieri zāļi, ja? Jām vajadzīgas papildus pūļas vai palīdzība. Celiņš līdz pirtī vingrošanas zālēm pasākumu telpai šobrīd nav pietiekami ierīkots un paugurēnā reliefa dēļ senioriem pārvarams ar grūtībām. Atalgojuma dēļ trūkst arī personāla, piemēram, fizioterapeita, psihologa, lieti noderētu arī sava telpa lūkšanu kapelē. Tomēr centrā sastaptie iemītnieki ļoti atvērti un labprāt aprunājas ar žurnālistiem. Nadarā, šo es dzielis? Parjādi padzieruot šo nadarā? Jāpaveic ir viss, jāuztur kārtība, visur jācenšas. Laukā, protams, ir vieglāk, mēdz tur būt no rīta līdz vakaram. Cenšos iziet ārā, jo svaigs gaiss ir svaigs gaiss, nekā šeit visu laiku sēdēt. Dzīve ratiņkreslā Robertam paiet aktīvi un ar lapatiku viņš mēdz doties pagalmā, kaut arī viņa pārvietošanās līdzeklis dažkārt mēdz iziet no tehniskās kārtības. Savukārt 86-gadīgais Ruskuļakungs savu istabiņu šobrīd atstāja retāk. Tomēr vingrinās katru dienu, šuimīgstās rotaļlietas, glezno ainavas, klausās radio ziņas, jo sava televizora senioram nav. Nu, savas darbas te apsaģērb, ne to nosamazgoju. Nu, utāna ustabā, svarā, tāds mutris, es pūstabu un grinās. Baroju labi, es nevaru apēst. A ko garšīgu dūt? Nu, gaļa dūt. Centrā ir gana daudz gadskārtu svinību un svētku rēžu. Iemītnieki ir saglabājuši ikdienā tik nepieciešamo humora izjūtu un vienmēr gaida ciemos savus radiniekus, kas daļa šobrīd dzīvo ārzemēs. Arī kundzes neatpaliek un brīvajā laikā, kuras var, ada un tamporē sev un tuviniekiem. Labprāt parunājas par dzīvi. Svinējām visam, kam diedīm šo vienas gadā beigās vienu reizi apvienojām un tad visu mēs svinējām. Tāpēc visādi mums ir svēt, ka arī baznīgs kungs atbrauks pie mums, jā. Visnīgs, kā domāju, tev vēl nebūs? Nebūs. A tad būs solta vosara? Jā. Vosara būs snīgs. Jodi. Nākošā gada rudenī sociālās aprūpes centram Aglona apritēs 60 gadu jubileja. Dzīve šai klusajā lauku vietā neapsīkst. To bieži apmeklē mākslinieki, pašdarbinieki un brīvprātīgie, un kā norāda centra vadītāji, neviens uzrunātais pēc palīdzības nekad nav attiecis. Uz sniega snieti ir balts, un zemei palika silti, tomēr mums pasaules vēl. Kuram mēs tevi sapstī, un uz pasaules vēl vajāga silta plauksu.